daudzi cilvēki izvēlās, piemēram, uzlikt laminātu uz grīdas, jo tā ir vienkāršāk un ātrāk. Un neviens pat īsti nesarēķina, ka īstenībā to veco grīdu atjaunot, kas daudz skaistāk izskatīsies, ka tas nemaz nav dārgāk, tas ir sarežģītāk noteikti, bet nu, tas rezultāts ir neatsverams. Labs interjers, es domāju, nav tik daudz par naudu, bet vairāk par gaumu un par laiku, jo labu interjeru nevar nopirkt vienā mirklī. Veco lietu atjaunošana daļai tā ir arī tāda cieņa pret iepriekšējām paudzēm, jo šobrīd ļoti daudz, kas tiek uzražots rūpnīcā, un ļoti daudz lietas ir tādas, kas izskatās pēc, garšo pēc, smaržo kā un tā tālāk. Nav vairs tas īstums. Tu saņem tādu attieksmi pretī, kā tu dod citiem. Tad, kad tu cieni to, ko jau iepriekš pirms tevis ir darījuši, tu var sagaidīt arī, ka cienīs to, ko tu izdari šobrīd. Lai kur tu esi, vai tā ir Latvija, vai kad cita vieta, ir svarīgi novērtēt tās lietas, kas tur ir. Zāle ir zaļāka nevis otrajā pusē, bet zāle ir zaļāka tur, kur viņa laista. Un ja tu dzīvo un tu izbaudi to vietu, kur tu dzīvo, tad tev tur ir labi. Ja tu vienmēr dzīvo ar tādu domu, ka man kaut kur citur būtu labāk, man kaut kur citur būtu labāks darbs, vairāk maksātu, vai tu domā, man varbūt cita sieva būtu labāka, tad tu vienmēr dzīvo tādā beigā neapmierinātībā un tu īstenībā pats sev grauz nost. Latvija ir forša. Mums ir meži, mums ir upes, mums ir pļavas un mums ir 500 km jūras robeža, tas ir kaut kas unikāls. Nu, nav daudz valsts, kam tā ir. Katrai lietai, ko mēs izdarām, ir sava ietekme. Ja mēs katrs viens strādājam, lai sakārtotu savu vidi ap sevi, tas jau palīdz arī citiem. Man gribētos, ka vairāk cilvēki varētu apzināties tiešām arī sevi kā Latvijas daļu un apzināties, ka tas nav atkarīgs tikai no citiem, lai kaut ko šeit izmainītu, bet tas ir mūsu katra ne tikai iespēja, bet arī pat pienākums, es gribētu teikt, mainīt lietas, lai tā Latvija kopā veidotos gan tāda, kā mēs viņu gribam ieraudzīt, gan kopumā vienkārši labākā.